te takt. Maziņi tādi aizauguši visā saknē. Lūk, taisīšu tur mums ir iebrauktu, kur mašīna stāv. Uztaisīšu vienu projektīnu līdz turienai tagad. Kaut gan te reku arī ir redzēt kalniņš ietam ceļam un tur iet atkal zemāks. Taisīšu līdz pusi, līdz šitai augstākai vietai. Tagad taisīšu projekti. Pēc tam no turienes. Ko jātaisa? Trešā virsma, slīpu, nomēram šito. Nē, nevajadzēja mērīt, tad nedabūšu. Nedabūšu augstumu. Kritums, jā, tur bija kaut kāds 3 gandrīz procenti, te 1,7. Nu, lūk. Rokam tālāk. Es piekuriģēšu, lai mans ūdens aiztek projām pēc tā augstuma. Viss jau būs kārtībā.
traucēt ārā. Kur vēl viens grāvis, tas ir diezgan dziļš. Tas ir kaut kāds 60 centimetri dziļāks kā manējais. Baigais monstrs. Projām vai šeit.
redzēt visu ūdens stāvu, ceļš viss labs. Tā kā ūdens lejā. Jātais līdz šejienē, kaut kur jau tur vēl zemāk vieta paliek. Un tur līdz turienē man jārok ir, tur grāvis iet iekšā pēc tam. Līdz šejienē. Jāpavirzās šito pusi būs no ceļa nost, kad caurtiks vietā. Jā. Tas jātais dambīts. B 2% kritums. Varam rakt tālāk. Pieticēs pilns, tas mazais grāvits. Kad tik manī te nevajadzēs taisīt siet, pēc tam izrakt. Trakais ūdens man nāks laiku virsū teces. Viņš te droši vien, ka šeit ir daudz. Viņš te jāiztais ciet. Tad es normāli izrakt vismaz. Es teicu. Sakārtot. Tam es no malas izrakstu to grāvi. Palaidīšu to ūdeni, kad ieliksim caurteku.
daudz sakrējies, nav kur aiztecēt. Caurtekas vieta, jāpagaida smilti atvedīs. Tas laika tecēs ūdens. Tecēs projām, kamēr mēs tad ņemsies to caurteku. Vajadzētu tecēt prom. Caurteku. Tāda maziņa. Pa virs vismaz sanāks daudz. Nesaspiedīs viņu. Uz ko uzbēgt virsū vismaz vairāk. Dabūt neko ārā. Bija tagad noblietēsim, nolīdzinās, noblietēs viste. Tad jau es tam parādīšu, kā izskatās. Jānoblietē. Tā es pēc tam vēl uzbēršu pa virs smiltiņu. Mēģināšu parakt tālāk to grāvi. Vai tas ūdens nestāv, tad viņi nobrauktu vai rītā sakārtošu no rīta. Nevarēju saprast, kur tas ceļš.
droši. Šeit ir tas grāvis, kas it kā ieiet, kur ūdens tek iekšā. Tas grāvis jau diezgan augsts ir, te jau redzēs, kā triks šito grāvi, kas te būs. Ūdens pa nakti ir, ka tek visu laiku. Kaut kur viņš tur tek iekšā. Kaut kur viņš projām iet, jau nekrājās nekur. Jā, bišķi vairāk ūdens. Sākos rakt grāvis, no šejienes jāizbrauc, jāizlīdzina tas viss. Jāizrokas, jānoliek kausus tagad. Šeit ūdens ir pilns. Kaut kas jau tek ārā arī. Kad virs dambīša jau kaut kas tek lēnām. Ka viss ūdens tek šeit. Sakārtošu te tās mals. Turpināšu rakt tālāk.
posmu viņš izrakts. Jā, aizbrauc pastīties, kas tā mums būs ar dziļumu. Tad viņš ir tā atrakt šurpās. Paši projektiņi. Viņš tur tek tālāk. Koki sakas bijuši visādi. Palikās, jā. Tāds pats kritums, tā kā iepriekšējiem projektam. Ūdens kaut kur tek pa krūmiem uz turieni, tur. Būs jāsavieno tur beigās. Rokam tālāk pēdējos kaut 30 metrus, 20, 30. Tad arī būs viss.
atracis līdz galam. Braukšu ārā un tad izrakšu. Izrakšu to grāvi. Tur uztaisīju tādu pārplūdīti, lai tek, lai arī tek uz turien. Savienosim to grāvi. Tā, viss ūdens pa grāvi tek lejā. Viņš tur tecēs uz turien, tad tur piekrāsies un tad varēs tecēt tālāk. Tāda situācija te ir. Tā, misija pabeigta. Ceļš būs sausāks, ūdens tagad varēs tecēt grāvī. Ka viss būs kārtībā. Rezumē, ka šādu grāvīti rokot lejā pa kalnu var viegli manipulēt ar augstumu, tad tev bišķi zemāk, augstāk tu vari iznest, ja kaut kur uztaisīja mazliet dziļāk, tad tu vari lēnām izvilkt viņu, bet tas tikai tādā variantā, ja ir nāk no kalna kritums. Ja uz taisni daudz maz līdzenas virsmas, tad neko tādu nevar izdarīt, izlabot virs grāva. Tā tur ir. Šeit arī mierīgi varētu izrakt bez 3D palīdzības, bet, nu, ja ir, kāpēc neizmantot. Reku ūdens tek. Ja te sakrājies jau ir, bet, nu, tur forši tek tālāk. Un viss ir kārtībā. Nekas te nepārplūdīs vismaz, ja ūdens visu laiku nepārtraukt tek no turienes. Aizmirs vienu lietiņu, jāpalaiž jau tas ūdens no grāva, ko gribēju. Tā bija uztaisīt. Šādi izskatās no šeit.
taisat ceļus izrakstu dziļāk mazliet. Otrā pusē arī grāvi izraku līdz šitam kalnam. Tā ka šis posms būs slapjais posms, būs foršs savs. Ūdens vēl iekšā. Piebira. Nekas nokatīsies, tas ūdens līmenis labs, toreiz pielabo. Ūdens arī tek. Abi grāvīši strādā, viss kārtībā.